Ministrs Biksas neredzina un autas, nedzisini mūtļējam. Svaigas puķes pa vienu latu. Nezinātājiem iebraucot Madonā noteikti būtu liels pārsteigums sastopot pilsētas ielās virkni personāžu no pagātnes. Tā ir daļa no pilsētas 95. Dzimšanas dienas svinībām, kas nu pat iesākušās solās turpināties teju visas vasaras garumā. Šodien mums Priežu kalnā ir svētku torte improvizēta, mums tāpat ir dažādas aktivitātes kā šķērši pārvarēšana, labirints, velotrase bērniem aktīvai, tad atbūta ļoti daudz dažādu izstāžu par vēsturiskiem faktiem, mākslinieku, vietējo mākslinieku Leznas, tāpat arī dažādu izrāžu instalācijas un ļoti daudz pasākumu ir pilsētā, kas ir baudāmas ģimenei, vienai divām mājasaimniecībām un skatāmas un tāpat arī dabas paklāji. Bet kopumā vasarā esam iecerējuši arī brīvdabas kino un koncertus, bet tas viss tajā brīdī, kad būs atļauts. Man Madona personīgi ļoti patīk un Madonas cilvēki ir Vienreizēji. Vai svētki šādā formātā ir jāsvin vai jāgaida ir kāds lielāks? Ziniet, nē, nevajag čupoties, tas ir kaut kas, nu tā kā vistas kūtī. Bet šitā atsevišķi, un vajag tik pastaigāt, vajag pašiem būt drošiem, cilvēkus iedrošina, un viss notiek. Nekustamies, uzmanību, Madonas svinībās, 1, 2, 3, paldies! Tā svētku sajūta ir noķerta. Teikšu atklāt, kad iepriekš ir tādu lepnu koncertu nopērkt, tā teikt, tupa samaksā lielus honorārus māksliniekiem un aiziet visi. Protams, arī tā vajag, bet šeit viņi, man liekas, ka šogad ir personīgāki. Personīgāk un arī tie cilvēki izbauda. Mēs esam ģērbušies, gatavojušies, krāsojušies, meklējuši stafu, ja, un piederumus. Lai būtu tāda interesanta šī diena un arī lai palikt viņa atmiņā. Ja cilvēks iziet ārā un paiet svētkiem pretī, tad svētki arī nāk pie viņa. Jo es vispirms no paša rīta, par cik te pat viss notiek, dzirdēju jau tādu diezgan skaļu reklāmu. Un tad tas mani tā kā uzrunāja, un tad cilvēki pārģērbušies īpaši skaisti un jauki, un dažādi konkursi, kuros es arī esmu piedalīsies, un jau arī tika izzīlēta tuvākā nākotne, tā kā, nu, ir jauki. Man patīk. Lai arī Madona ir jauna pilsēta, tā ir daudz vēsturisku notikumu, kurus vērts pieminēt, tādēļ Madonas notpētniecības un mākslas muzejs jubilejas gadā sarūpējis vairākas izstādes un paveidinājis savu muzeja krājuma pūru, ļaujot ieskatīties teju gadsimtu ilgajā pilsētas stāstā. Svētku ietvaros līdztekus vēsturei, sportiskas aktivitātes un bērniem tik tīkamā iespēja sajusties laukos. Ļoti patīk un ja biežāk. Tad labāk būtu, ja būtu kaut kas tāds. Braucam vienkārši garām un redzam un piestājāmies un gribas jau tāpat jau pieiet. Bērniem ļoti patīk, protams, dzīvnieciņi visādi. Forši tas, kad bērni var vecākam tādēļ paskatīties kaut arī vīrusu laiks, bet nu tā. Vismaz kaut kāda iespēja iziet ārā dabā mazliet. Ja nevar daudz kur arī aizbraukt, tad aizdod iespēju kā šeit uz vietas paskatīties. Bērni priecājās, svaigs gaiss, bez maskām var arī aiziet un viss ir ievērots, viss ir noteikti. Manuprāt, ir ievērota brīnišķīgs bērnu laukumiņš. Man kā iebraucējiem, kas vai, nu, vai kas nav bijusi dzimtenē, nu es vienkārši priecājos, kā Madona ir attīstījusies, ka vide ir ielāgota ģimenēm un bērniem. Brīnišķīgi. Apskatīsim izstādi, noteikti vēl arī uz labirintu bērniem, tā kā varbūt pat uz Smeceres silu aiziesim. Ir orientēšanās. Skaista pilsēta. Un labi mūs sagaida. Visādi pārsteigumi tur pa ceļam. Gūst ar fotogrāfēju, fotostūrītes. Un ziedus mēģināja iesmērēt kaut kādus tepat saplūktus palatiem vēl. Tas tāds aizkavējies vēl cilvēku. Bet kopumā vai var noķert šādā veidā arī svētku sajūtu, jo parasti jau tie ir lieli koncerti un tāda kopīga pulcēšanās, kā ir šoreiz šeit Madonā? Patreiz izskatās, ka cilvēki ir svētku noskaņojumā, cik mēs esam satikuši labākā Kurzemē. Mēs tā nav tik jautri zielas. Nē, mums tā nav. Jā, te ir tāda atvērtāka. Madona svētkus vienmēr ir svinējuši, pie tam ļoti labi. Tas ir gan ir fakts. Madona vienmēr bija sakota pilsētā. Tas ir otrs jautājums, jā. Un Madona atrodas geogrāfiski ļoti izdevīgā vietā. Geogrāfija šeit skaista. Kalni lejas viss ties, kas vajadzīgs, jā. Viņa ļoti labi skatās, ir īpaši brauc tur no Praulienas puses Madonā iekšā. Tā kā esmu priecīgs, kad es dzīvoju šeit. Sandra Zariņa, Elvis Cāzars, RTV.